Tagad jūs, Džužas kungs, kā valstpolicijas priekšnieks, kādu jūs sevis šo mācību guvis no šīs situācijas? Pirmkārt, ir ļoti smagi šodien atrasties šeit un atcerieties šo drausmīgo traģēdiju, kas notikās gadu atpakaļ, jo es visu šīs dienas praktiski pavadīju šeit un zāmērā ir organizēt darbu un nodrošināju, lai policisti varētu veikt savus pienākumus. Un, protams, man šī mācība ir tā, ka pasaulē nekas nav neiespējams, diemžēl, arī no sliktās puses. Vai sabiedrība ir kūs mācība jūsuprāt? Es domāju, ka noteikti, jo pirmkārt jau vērtējot ikdienā notikušās situācijas, kur ir kaut vai šie paši trauksmes signāli, mēs redzam, ka neviens vairs neuzdrošinās kaut kādā veidā ierobežot iziešanu vai neļaut iziet. Tā, man liekas, ir pirmā galvenā atziņa. Un nākšā atziņa noteikti, kam būtu jābūt un būtu jābūt saistībā ar šiem normatīviem, kas reglamentē un nosaka būvniecību. Man šķiet kadreiz, kad tikai policijas instrukcijas, kuras nosaka kaut kāds policijas darbu, tiek rakstīts ar asinīm. Bet, kā mēs redzam, tad arī būvniecību ir jāraksta ar asinīm. Un noteikti šīs normas, kuras top un taps, viņas būs rakstītas ar asinīm. Arī šajā vakarā es jums nevaru nepavaicāt, jo ļoti bieži izskan šie jautājumi, ka tad šī lieta, ko izmeklēja policija, kad viņa nonāks prokuratūrā un uz tiesu, cik tālu jums ir sekmējies darbs līdz šim? Kā es iepriekš minēju, darbs notiek atbilstoši jau iepriekš sastādītiem plānam, un man nav nekādu šaubu par to, kad kā lietā tiks savākti visi nepieciešamie pierādījumi, lieta tiks nodot prokuratūrai, un tas būs tuvākajā laikā. Tuvākais laiks, tas ir šis skats? Nu, šeit es negribētu šodien minēt datums, jā, jo datumiem zināt, kā ir. Bet es gribu teikt to, ka viss notiekās atbilstošiem plānam. Un mēs redzam, mēs jau šodien šajā brīdī zinām, apmēram, kāpēc tas notikās. Mums tikai ir nepieciešams šī eksperta slēdziens, kurš patreiz tiek nobeigts un tiek sagrupēts atbilstoši krimināla procesa prasībām, un līdz ko viņš būs mums, mēs uzsāksim šo darbu, kas jau būs vērsts uz krimināla vajāšanu.